valstsieņēmumu dienestam aizgāja ģenerāldirektors. Tagad būšot jauns. Vai tas būs labāks? Vai tām pārmaiņām vispār bija kāda jēga? To skaties šo ceturtdienu, 2030. Raidījumā Vai nav daudz kokos? Kanālā Rīga TV 24. Mēs savējiem dodam tikai to labāko. Pērc jaunos Huawei telefonus pie Tele 2 un ietaupi 120 eiro. Laiks kļūt par savējo. Tele 2. Bien, me sentir bien. Jaunā Palmolive gurmē krēmīgā duša želeja ar kārdinošu šokolādes aromātu un kakao pupiņu ekstraktu atklāja jūsu brīnišķīgo ādu. Jaunā Palmolive gurmē krēmīgā duša želeja ļaujies kārdinājumam katru dienu. Tik nevaldāmi izaicinošs skatiens. Feline jaunā L'Oreal Paris duša. Perfekti izliektā miljonaizer birstīte, graciozi atliec un atdala katru skropstu. Feline. Mirdzoši melns tonis un vērtīgas eļļas. Tik pilnīgas, tik valdzinošas. Perfektas skropstas. Jaunā Volume Million Lashes Feline. Tava skaistuma dārglieta. Drogās L'Oreal Paris kosmētikai un matukrāsām atlaidis līdz 40% un dāvana. Vaniļas, karameļu. Ar balrīkstiem, kļavu sīrupa, šokolādes. Nestlē. Vairāk kā tikai saldējums. Lepnums. Kā tas rodas? Mēs esam bagāti ar iedvesmojošām tradīcijām. Un mēs zinām, tam, kas grib augt, atrodas vieta arī izaugsmē. Kā rodas lepnums? Nav vienas receptes. Mums to ir daudz. Lāčplēsis. Latviska garša. Varoņa daba. Pārnes savas mīļākās filmas no telefona uz televizoru. Un pārliecinies, ka telefons ir visērtākā TV pults. Izmēģini Tele 2 atvērto televīziju divas nedēļas par brīvu. Tele 2. Zobu tīrīšana ir ierasta lieta, vai ne? Varat to darīt pat nepiedomājot. Tomēr, kā varat zināt, vai ar to pietiek? Jūs varat redzēt, kā jaunā Colgate Total Visible Action pārvēršas zilās aktīvās putās, kas cīnās ar baktērijām un samazina aplikumu. Pārliecinieties par to katru dienu. Jaunums Colgate Total Visible Action – labākai multes veselībai. Šī ir Anna. Viņa meklē to pašu labāko. Ņem tik ciet, Anna. Mēs Tele 2 zinām, ka viss, kas tev vajadzīgs, ir vislabākais. Tāpēc arī mūsu mājas internetam piemītās labākās īpašības. Plašs 4G pārklājums un izcila cena bez limita internetam. Tele 2. Dzīve ir mirklis. Izjūti to. Pepsi. Moment. One for all. Blīvēšanai. Blīmēšanai. Piemērot ar visiem materiāliem un apstākļiem. Spēks, kas tiek galā ar visiem izaicinājumiem. %86 cilvēku meklē vieglāko ceļu, kā sasniegt nevainojami tīru rezultātu. Jaunās Persil Power Mix kapsulas. Pirmoreiz vienkārši lietojamā kapsulā apvienots želejas spēks traipu tīrīšanai un spilgtumu pastiprinošs pulveris nevainojamam mazgāšanas rezultātam. Vienkārši labākais un vieglāk lietojamais Persil Mix. Persil Power Mix kapsulas. Vienmēr glabāt bērniem nepieejamā vietā. Lats veikali visā Latvijā!